Re, viss ēters ir te! Unikāls notikums Latvijas medicīnā Paula Stradiņa Kliniskajā universitātes slimnīcā veikta sešu orgānu pārstādīšana. Gados jauna cilvēka nāve deva iespēju citiem sešiem dzīvot. Mirušo cilvēku tuvinieku līdzjūtību un atsaucību kopumā ļāvusi sasniegt arī vēl neredzēti augstu piekrišanu līmeni. 70% radinieku dota piekrišanu orgānu transplantācijai, ja pašaizgājai vēlme nav nostiprināta reģistrā. Brīdinām arī, ka sižetā būs kadri no transplantācijas. Turpina Aikīnca. Nu, mēs varam redzēt, ka transplantācija tiešām ir ļoti dzidrs. Kaut arī tā redzīte jau, protams, uzlabojas ar laiku, bet es domāju, ka jūs jau tagad vajadzētu tomēr skaidrāk redzēt, vai ne? Silvas kundze savā ziņā pasaulē tagad skatās kāda gados jauna cilvēka acīm. Donoram vēl nebija 40. Asinsvada plīsums galvā bija nāvējošs. Un vissmagākajā brīdī tuvinieki neatteica transplantologu lūgumam ļaut izmantot mirušā audus un orgānus. Tā Stradiņos tika veikta sirds pārstādīšana, aknas transplantācija, jaunu orgānu saņēma divi nieru pacienti un divi atslimnieki atguva redzi. Viss ir bezgalīgi pateicīgi donoru ģimenei. Neapšaubām milzīgi dāvana. Tāds stāvoklis bija tāds, ka savādāk zaudētu redzi. Mēs varam šo duļķēnu radzeni noņemt un uzlikt jaunu un dzidru. Un, principā, ja organisms pieņem šo radzeni, tādā gadījumā cilvēks var redzēt arī tiešām ļoti labi. Pirmā brīdī es atceros, ka bija kādi 40 cilvēki tajā telpā, kur operējām, ja? Bet tad, kad visu salika, kad nostabilizēja, tad jau sāka strādāt katru savu darbu. Ārsti, kuri piedalījās unikālajā operācijā, uzsver, ka tās augstākais punkts neapšaubāmi bija klīniku izcili augstā sadarbība. Tagad Ziemassvētku priekšvakarā tiešām šāda ziedošanās un šāda jauna dzīvību došana mums no ārstiem ir sevišķi priecīgi, jo šis notikums ir tāds, kas rāda, ka Stradiņas slimnīca var un ka var līdzīgi rietumu klīnikām un ka vienā vai divās dienās var izdarīt gan sirds, gan aknu, gan radzenes, gan nieru transplantāciju. Ļoti svarīgs gan anesteziloģijas etaps, ko nodrošina mūsu anesteziologi, gan arī pēc tam agrīnais pēcoperācijas etaps, kas notiek reanimācijā, kas arī ļoti sarežģīts un no tā ir atkarīgs praktiski 50% no veiksmīga rezultāta. Aknas pārstādīšana notika jaunam cilvēkam, un pirmo reizi operācijas laikā izmantota vēl nebijusi tehnoloģija. Tas moments, kad tiek izņemts šis bojātais orgāns, un tieši tas moments, kad tiek ielikts jau tā kā gatavs sagatavotais donoru orgāns. Tad arī izšķiras. Jā, un tad faktiski ir ļoti ātri jāstrādā, lai palaistu viņam apasiņošanu, un faktiski jau pusstundas laikā parādās arī žults, ko akna ražo, un tas liecina, ka šis orgāns strādās labi. Tas ir tāds diezgan emocionāls moments. Arī sirds pārstādīta gados jaunai sievietei, viņai vēl nav 40 gadu. Ar pacientu visu pilnīgi kārtībā pārstādīta, laimīgi, priecīgi. Staigā, es domāju, ka jau gatavojas izrakstīšanai pašu to laiku. Viss ir kārtība tiešām. Paldies koordinatoriem, ka tik labu darbu sastrādājuši, laikam pirmoreiz Latvijā. Ārsti īpaši lepojas, ka Latvijas pacienti un donoru piederīgie aizvien vairāk izprot orgānu ziedošanu. Taču pirmo reizi Latvijā no viena donora reizē notika sešas transplantācijas. Uzdevinājām sešiem cilvēkiem dzīvi, veselību. Mēs ar šo gadījumu par 4 gadiem pārsniedzam jau piekrišanas procentu pāri 70. Covid laikā visā pasaulē apmēram par 1/5 sarucis transplantācijas skaits. Latvijā šogad pārstādītas 43 atsradzenes, veikta 1 aknu, 2 sirds transplantācijas un līdz gada beigām cer veikt 30. nieras pārstādīšanu. Aikīns Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.